Abi Justīnas Reinikovas nepilngadīgie brāļi un māsa atrodas drošībā. Līdz šim par to gādāja valsts policija, bet šodien, sagaidot informāciju par vecāku statusu, pieņemts lēmums par bērnu nošķiršanu no ģimenes. Valsts bērnu aizsardzības inspekcijā atklāja, lai lemtu par bērnu turpmāko likteni, šodien sasaukta starpinstitūciju sanāksme. Gan tur, gan Rēzeknes novada sociālajā dienestā uzsver, indikācija par problēmām ģimenē nebija. Vairāk stāstā Dinija Jemeļjānova. Kopš otrdienas rīta, kad pēc atsaliecinieku novērotā valsts policijas busiņā mājas Rogovkā līdz ar aizdomās turētajiem vecākiem atstāja arī trīs viņu nepilngadīgie bērni, nu jau pagājušas vairāk nekā divas diennaktis. Tagad par viņiem atbildīga būs Rēzeknes novada bāriņu tiesa, bet vēl senāk viņi bijuši Ludzas novada bāriņu tiesas redzeslokā, jo ģimene mainījusi dzīves vietu. Bāriņties redzeslokā šī ģimene bija līdz šim nonākusi faktiski tikai vienu reizi, proti tad, kad Justīnas īstajai mātei tika atņemts aizgādības tiesības ar tiesas spriedumu. Šobrīd prioritāte ir nodrošināt nepieciešamo palīdzību Justīnas brāļiem un māsai, taču inspekcijā nenoliedz, ka būs jāvērtē arī visu iesaistīto līdz šim spertie soļi. No dienas puses skatoties līdz šim formāli nekas neliecināja, ka ir iemesls uzskatīt, ka var notikt kaut kas tik neiedomājami traģisks. Vienlaikus inspekcija atgādina, jāaktualizē sabiedrības līdzatbildības jautājums, jo ģimene nedzīvoja pavisam nomuļos laukos. Rēzeknes novada sociālajā dienestā tikmēr atgādina, ka par šīs pašvaldības iedzīvotājiem ģimene kļuva vien pirms pusgada. Šajā laikā viņi pie dienesta bija vērsušies ar diviem iesniegumiem, lai kā daudzbērnu ģimene saņemtu atbalstu ēdināšanas pakalpojumu apmaksai un pabalstu par jaundzimušo. Nav radušās kaut kādas bažas, ne ģimenes ārstam, ne vietējai sabiedrībai, ne vietējai kopienai, ka tur ģimenei kaut kas nebūtu tā, jo būtu, teiksim, saņemti kaut kādi nu, signāli vai kaut kāda informācija gan no izglītības iestādes, ja, gan no ģimenes ārsta, ja, teiksim, nu, ka bērnu aprūpē kaut kas ir ne tā, kā vajag. Ja. Līdz ar to ģimene nav bijusi sociālā dienesta redzeslokā. Justīna mācījās pilsētas skolā. Pēc viņai speciāli piemērotas programmas zina stāstīt sociālajā dienestā. Nekādas kaut kādas papildus uzraudzības nu, nav. Ja. Nu, tas ir absurdi, ja mēs tagad sāksim runāt par to, ka ja, nu, ģimenē bērniņiem ir kaut kādas veselības problēmas, tad viņš to lītās nonāk kaut kādos redzeslokos un ar zem lupas viņu pētīs skatīsies. Papildus palīdzība bērnam ar speciālām vajadzībām būtu pieejama arī šajā lauku pašvaldībā, taču tikai tad, ja paši vecāki to būtu lūguši. Dīnija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.